Jau 7. gadu Ceļu satiksmes drošības direkcija piedāvā autovadītājiem bez maksas uzlabot savas braukšanas iemiņas ziemas apstākļos. Šajā laikā apmācībās piedalījušies jau vairāk nekā 5000 autovadītāju. Šoreiz apmācības notika Madonā, vienkopus pulcējot vairāk nekā 20 operatīvo dienestu transportlīdzekļu vadītājus. Saistībā ar profesionālo darbību biju ekstremālajā braukšanā 333 trasē. Tas bija jau vairāk kā pirms 3 gadiem jau. Protams, vērtīgi atsveidzināt tās zināšanas un ļoti svarīgi tādas apmācības ne tikai profesionālajā ziņā, bet arī personīgajā dzīvē arī zināt tādos situācijās, kā rīkoties. Jā, mazliet laicīgāk jau sākam stūrēt jau atpakaļ. Apmācībās tika skaidroti drošas braukšanas pamati, veidot izpratni par bremzēšanas ceļa garumu, tā ietekmējošajiem faktoriem ziemas apstākļos, par šķēršļu apbraukšanu un par to, kā izvairīties no sadursmes, ja bremzēšanas ceļš ir nepietiekams. Tāpat tika runāts par autoriepu stāvokli un to izvēli atbilstoši ikdienas braukšanas stilam, kā arī biežākajām kļūdām vadot spēkratu. Pareizi stūrēšana un bremzēšana. Tās ir divas lietas, ar ko braucēji dažkārt netiek galā. Jo, ja jāsaka atklāt, tad ar gāzes pedāļu nospiešanu problēma nav visā pasaulē, bet visā pasaulē ir problēmas ar bremžu pedāļu nospiešanu, pareizu bremžu sistēmas izmantošanu ziemā, lai ne tikai lai pareizi apstātos droši, bet arī lai tādās bīstamās avārijas situācijās mēs varētu izvairīties no sadursmes. Pirmajam teoretiskajam blokam sekoja interesantākais – apmācības trasē, kas ļāva pārbaudīt sevi praksē. Procesu, es domāju, ka šobrīd rada vairāk tādu labā nozīmē kaifu, jo kaifs ir labsajūta. Ja? Un es šobrīd redzu, ka tie braucēji brauc ar smaidu sejā, viņi jūtās labi, nu, tad tas viņam patīk. Privātām mašīnām uz trasēm jau īsti neviens nebrauc. Jā. Nu, lielākā daļa, teiksim tā, tie, kuri negrib laust mašīnu vēl kaut kā uz trasēm nebrauc. Trasē tas ir visam jebkurā gadījumā savādāk. Tu vari pamēģināt arī to pašu mašīnu, kā viņa te uzvedas, lai ekstremālās situācijās saprastu, kā rīkoties vairāk, ko tā mašīna darīs. Nav jau pirmā, ne pēdējā reize ziemā tiek pa trasēm daudz braukāts, speciāli ierīkotām pa kļavām tādām. Bembes jau labi iek. Veiklāk patīk izbraukt šķēršļus, ātrāk. Tāds sava veida piedzīvojums šodien. Jā, bembes jau tā izslīga. Profesionāļa vadībā pirmo reizi, interesanti. Savas spējas var pārbaudīt. Es spējīgs vai ne to automašīnu savaldīt. Nu, ir ok. Varu valdīt savu spēkratu. To Rihards apliecināja arī trasē, pārliecinoši ieņemot pirmo vietu noslēguma pārbaudījumā uz laiku. Jāpiemin, ka starp dalībniekiem viena bija arī Daiļā dzimuma pārstāve. Praktiski jau nebija bailes, bet, nu, protams, iekšā tās adrenalīns bija drusiņ, jā, tā kā, jā. Jā, interesanti bija tas šķēršļi, kad tu pamani un tu bremzē un kā mašīna izslīd un kā tu viņu izteisno un tā. Interesanti. Nu, diena bija interesanta. Bišķīta ekstrēma, kaut kas jauns, savādāks. Sen par šādiem kursiem sapņoju, visiem daudziem tika piedāvājis no man pirmo reizi. Nu, emocijas labas, mašīnu pārbaudīju, sevi arī, protams, domāju, būs ok. No tā. Višķiņ apskātēta mašīna. Tās ir štruns, tāpēc jau viņa tika izvēlēta. Šitam braucienam otru atstāju mājās labo mašīnu. To nelauzīsim. Vienmēr atcerieties, kādā tehniskā stāvoklī jūsu automašīna. Vai visas sistēmas strādā, visas drošības sistēmas strādā, gan pasīvās, gan arī aktīvās. Vai jūsu mašīna ir laika apstākļiem atbilstoši riepas, un vai jūs pats esat ļoti labā formā. Tas ir pats galvenais. Jāpiebilst, ka šajā pasākumā tika testēta un pārbaudīta arī Madonas kartinga trase, lai līdzīgas konsultācijas braukšanā ziemas apstākļos tiktu organizētas arī nākamajā ziemas sezonā. Bet tad konsultācijām varēs pieteikties jebkurš interesants ar savu transporta līdzekli. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RedTV.